No pamatiem līdz jumtam 7,8 miljonu eiro vērtais ģimnāzijas ēku remonts bija vērienīgs, vērtē skolas direktors. Moderna apkure, apgaismojums, ventilācijas sistēmas, pārplānots telpu izvietojums, vēl arī iebūvēti akustiskie paneļi un izveidota balss pastiprināšanas sistēma, lai labāk dzirdētu skolotājus. Direktors atzīst, vadot stundas attālināti, to izmantoja biežāk. Tagad ikdienā retāk. Būvdarbu laikā atklājās lietas, kas nebija paredzētas projektā, bet tās atrisinātas. Es biju klāt arī šajās būvsapulcēs, līdz ar to šiem procesiem biju klāt. Nu, manuprāt, šī gaita notika loģiski. Būvniecība ilga 2 mācību gadu garumā. Skolēni šajā laikā mācījās citā ēkā. Būvnieks kavējās ar darbu pabeigšanu, stāsta Rēzeknes pašvaldības pilsētvides un attīstības pārvaldes vadītājs. Pašvaldībā pieņēma lēmumu, kā līgumsodu būvniekam neizmaksāt atlikušo summu par būvdarbiem. Tie bija 780 tūkstoši eiro. Līgumsoda apmēru aprēķina saskaņā ar spēkā esošo būvniecības līgumu, to līgums arī paredzēja. Tā procedūra droši vien, ka domas vadība izvēlējās tādu procedūru. Ne viņš, ne projekta vadītāji nepiekrīt tiesas spriedumam, kas liek šo summu atmaksāt. Pagaidu administrācija norāda, ka tiesāšanās gaitā piesaistīti eksperti. Pagaidu administrācija noskaidrojusi, ka laikā, kad konflikts sākās, pašvaldībai bija pieejama nepieciešamā summa, ko samaksāt būvniekam. Tagad naudas nav. Nekāda veida uzkrājums tam netika veidots, respektīvi šādu scenāriju. Neviens, acīmredzot, par reāli neuzskatīja līdz šim. Administrācija cer, ka būvfirma piekartīs viņiem pienākošo izmaksāt pa daļām. Būvnieks SIA Latvijas energoceltnieks rakstiskā komentārā pauž gandarījumu par tiesas spriedumu un vērtē, ka Rēzeknes domas rīcība 2021. Gadā ir piemērs, kas mazina uzticību valstī un pašvaldībai kā uzticamam un godprātīgam darījuma partnerim. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.